Vai Latvijas nodokļu maksātājiem nāksies glābt Kargina un Krasovicka personīgos miljonus? Es tikai no tā, ka ir ļoti liels spiediens šos grozījumus pieņemt, es tikai varu spriest, ka ir laikam cilvēki, kam ir tomēr interesi arī redzēt, ka šie grozījumi tiek pieņemti. Pašvaldības mudinot rūcīgo stādīt kartupeļus, iespējams ir pārkāpušas likumu. De facto pēta, vai sociālais eksperiments ir izgāzies. Tiekamies svētdien jau bez 10:08. Skaties un domā līdzi!